Nu jau nedēļu Latvijas kinoteātros varam noskatīties režisora Māra Martinsona jaunāko spēlfilmu Oki okeāna vidū. Filma ir starptautisks projekts filmēts Losandželosā. Galvenajās lomās filmējušies japāņu aktrise Kaoru Momomai, amerikāniete Hanna Leviena un latvietis Andris Bulis. Filmas komponists ir Viljams Goldšteins, kurš ir ASV Kinoakadēmijas biedrs. Jāuzsver, ka Oki okeāna vidū tapusi bez Latvijas valsts finansējuma. Mēs noskaidrojām kinokritiķes Dairas Āboliņas viedokli par filmu. Man patīk šīs filmas pozitīvais koncepts, kaut vai kā apliecinājums, ka tā ir iespējams uztaisīt filmu. Ja ir ideja, ja ir koncepts, tad tas ir iespējams realizēties. Filmas, manuprāt, absolūtā zelta stīga ir komponists Viljams Goldšmits. Viņš tiešām uzdod visai filmai stilu, kuru Māris Martinsons ļoti cenšas ievērot. Bet man jāsaka, ka, protams, ka tieši šis te improvizācijas stils tik sarežģītā struktūrā kā filma, kurā ir triller elementi, ka tas ir drusku par sarežģīti un tāpēc manuprāt, filma kļūst juceklīga un eklektiska. Es domāju, ka šī filma kā tāda muzikāla improvizācija var cilvēkiem patikt. Bet aktieri tiek galā ar to konceptu? Aktieri tiek labāk un sliktāk galā. Es teiktu tā, Kaori Momoi ir atstāta kā filmas centrs, kā galvenais atsvars, un patiesībā visi pārējie spēlē Kaori galmu.